Šajā sērijā pēduši Indijas brokas dodamies atkal garā pārbraucienā un pa ceļam iebraucam apskatīt vienu no lielākajiem pasaules putnu safari, bet vēlāk arī vienu no dziļākajām akām. Vakarā ierodamies ciematā, no kura nākamajā dienā dosimies uz safari ar cerību redzēt tīģerus, bet jau vakarā esam nākamajā pilsētā Džaipūrā. Labrīt no rītā! Mēs vēl joprojām, protams, esam Indijā, mēs esam pilsētā Agrā, mēs vakar redzējām vienu no septiņiem pasaules brīnumiem, un tas ir Taj Mahals. Bet tūlītām mēs kāpjam akal busiņā, mēs dodamies akal tālāk, mēs dodamies Džaipuras virzienā, bet nedaudz vairāk uz dienvidiem mēs braucam uz safari. Sevišķi neesam interesējušies par šo safari, ja mēs gribam būt pārsteigti, ko mēs tur redzēsim, mēs arī ļoti ceram, ka mēs būsim pārsteigti, un rītā esot akal agri no rīta jāceļās un jābrauc šajā safari. Indijas viesnīca ir tās vietas, kur mēs bez lielu uztraukumu un bailēm ēdam visu, ko šeit pagatavo. Un uzjautāt, kas šeit notiek, ko mēs šeit varam redzēt. Izrādās, šis ir otrs lielākais pasaulē putnu parks. Protams, ka ieiesim iekšā, iebrauksim iekšā, rīkšā. Sanāks mums iebraukt? Vai tur atkal... viņi ir apjēpoši, kad pateicām, ka bez gida. Viņi kā bez gida? Tā nevar. Tu esi lielākais, es priekšā. Domā, mēs vienā kā lielīgi. Ej, viens priekšā. Viens priekšā. Priecīgi, laimīgi cilvēki, visi māja. Visi smaida. Nu, to es saprotu. Bet, nu jā, ja braucat, atcerieties, šeit kaulēties var. Šeit kaut viņiem patīk pašiem pakaulēties, jo, ja tu, piemēram, pasaki, kaut vai tev to lietu nemazām nevajag, tik un tā viņš nāks līdzi, iedos tev kalkulātoru, lai tu uzspied savu cenu kaut kādu. Vienmēr uzspied to cenu mazāko, iespējams, ka viņi arī piekritīs, tā pagaidām vienmēr ir bijis. Kiola Deo Nacionālais parks savulaik bija karaļa medību un medījumu rezervāts Maharadžām un Britiem. Šajā nacionālajā parkā dzīvo 370 putnu sugas, Parku apmeklē liels skaits ūdens putu no Afganistānas, Turkmenistānas, Sibīrijas un Ķīnas. Faktiski tas ir vienīgais Indijas reģions, kur ziemā var pamanīt kritiski apdraudēto Sibīrijas dzērvi. Šeit tiešām mēs redzam ļoti daudz putnus. Un pats interesantākais ir tas, ka šie putni, kas šeit kaut ko sasēduši, viņi ir ļoti lieli. Viņi ir tā kā nokrāsoti stārķi. Izskatās varbūt tām nedaudz garāks kā nābis. Tikai kauls ir palicis. Nē, iekšā pastāv. Iekšā es tos nedzīvā. Ko, ņēs par suvenī? Jo, noteikti. Ko? Šitā tev cepuris vietā.
Atbraucām uz vienu no lielākajām pasaules akām. Šeit maksā 300 rūpijas ieeja, bet ja tu pērc ar karti, tad ar karti maksā 250, šeit to redzēt. Bet tajā pat laikā viņiem kartes nestrādā. Viņi saka, vienkārši viņiem tas aparāts it kā nestrādā. Jo. Jums nezinu. Čant Bauri ir kāpņu aka, kas celta pirms vairāk nekā 1000 gadiem, apken arī ciematā Rajasthānā. Tā ir viena no lielākajām pakāpienu akām pasaulē un arī viena no skaistākajām. Un tā ir 3500 pakāpieni, kas 13 stāvu dziļumā ieiet pazemē, un tā ir konstruēta otrādi apgrieztas piramīdas stilā. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Šī aka bija filmēšanas vieta iekštelpu cietuma ainām filmā The Dark Knight Rises Batmanam. Nu, skatītāji, sapratāt? Jums viss skaidrs ir? Ko tur daudz stāstīt? Bija savs laiks, nebija viņiem ūdens, dzeramais. Paņēma izdomāja izrakāku. Pārcentās nedaudz, izraka tik liela, ka kļuva par vienu no pasaulē lielākajām akām. Esam sasnieguši beidzot pilsētu, no kurienes mums rītā būs paredzēta safari. Ir vēls vakars. Šeit vēls vakars ir tad, kad iestājas tums, un tagad ir jau pusastoņu vakarā. Rītā no rīta 6:00 no rīta mums ir jābūt jau šeit, jo mums ir jāgatavojās safari izbraucienam. Paskaties aiz muguras. Kas tur ir? Tavs pariņas ar vienādām sapurē. No. Es, kad šīt no rīta nekur nebraucu, man es jau ieradies. Laipni lūgti vakariņās. Aiziesim, apstīsimies, ko mums dod. Indijas viesnīcā. Diezgan tā patāla īstenībā no Delī esam. Ir mums sagriezti tomāti, gurķi, sīpoliņš. Labi, rugušpienu mēs neaiztiksim, par to mēs nedaudz baidamies. Jā, īstenībā vēl joprojām mēs baidamies. Par saviem vēderiem tādēļ mēs esam ļoti, ļoti uzmanīgi un ļoti īstenībā izvēlīgi, bet izvēlīgi tādā ziņā, ka mēs neēdam neko lieku, neko nepazīstamu un neēdam vēl joprojām gaļu. Šis ir mūsu favorīts. Cep siers ar tādā tā kā mērcītē. Ja viņi saliek kopā ar īsiem, tad vienkārši ļoti, ļoti garšīgi sanāk. Thank you, chef, for dinner. This was very, very nice. And this was... Ko? Nedēļši tas uz safāriju vēlējās? Jā. Jā? Tā jau ļoti smuks. Iztās ļoti zolīts, smuks, bet vienmēr jautājums ir, vai vajag? For 400. 400. 400. No? I don't know, sir. Because this is t-shirt. There's umbrella work, you know that? Šeit te padām viesnīcā uzreiz ir arī tāds suvenīru veikaliņš. Ar nopirkt dažādus suvenīrus, protams, ļoti daudz, kas ir saistīts ar tīderiem. Tu izvēlies sev audumu, parādi, ko tu gribi, lai tev ušuji. Rītā no rīta šeit viesnīcā jau būs atnests tavs šūms, kaut kāds tērps. Var izvēlēties kleitas, var izvēlēties garus krēklus. Tā kā jā, izvēlies audumu, tevi nomēra. Un rītā no rīta tu tiec jau pie savas drēbes. Sēpurnos, pa tā ģēni pa nakti rušūt, ka mēs neņem. Pa 18 eiro aptuveni uztais tev kleitu, kā tā vajag no zīda. Tās es izteiks misu, ka ļoti daudz. Pat Jānis ir padevies šim vilinošajam piedāvājumam. Nu, pagaidu, pastamies vēl. Tas jau ir lomai. Iekars. Nu, labrīt! Šodien mums ļoti agri piecēlāmies, 5:00 no rīta. Braukt apskatīt lielos tīģerīšus, lielos kaķēnus.
Tik agri mēs esam cēlušies, jo vēlamies pirmie ieņemt vietas busiņā, bet kamēr gaidām savu gidu un busiņu, lēnām uzaust arī gaisma. Smuki sunīši. Viens mazs noslēpums garajām biksēm, tomēr ir jābūt tāvot, tāvoti sakoduši. Stilbus. Paņemiet garās biksas līdzi. Dažus jau esam atraduši un paņēmām arī līdzi, kur sēžu šeit. Divi mērkaķēni latviešu izcelsmes, tur divi pērtiķēni sēž. Cik jūs gribat izīrēt tādu privāto safari izbraucienu ar mazajiem džipiem, tad tas esot jādara vismaz 9 mēnešus iepriekš. Nav mums 100% pārliecības, ka mēs to redzēsim, jo tas nav zooloģiskais dārzs. Tas tomēr ir diezgan paliels safari, un kā gīts saka, mums ir 70% iespējamība redzēt šos tīģerus. Nu, tūlīt redzēsim, kas garšo īstībā tīģeri. Visu, ko mēs redzēsim, tas viss ir tur tīģeru ēdienas. Tīģeru pusdienas vakariņas. Sērijas turpinājumā neatmetam cerību, ka mēs tomēr redzēsim tīģerus, un mūs piemeklē liela veiksme. Redzam ne tikai tīģeri, bet arī mazos tīģerēnus. Pēcpusdienā izbraucam vēlreiz pa safāri ar mazāku džipu, bet šoreiz redzam tikai tīģeru pusdienas. Vakarā ierodamies Džaipurā un jau nākamajā rītā kopā ar jaunu gidu dodamies ielās, mēģinām vietējo tēju un iepazīstam pilsētu. Nenokavē atvaļinājumu! Nenokavē atvaļinājumu! Uzbur skaistāko vasaru par pavasara cenām! Ceļojumā ar autobusu apkārt Eiropai! Aviotūras un garantēta atpūta labākajos kurortos! Spānija, Grieķija, Portugāle, Tunisija un daudzi citi krāšņākie galamērķi! Rezervē vienkāršāk! Ceļojumu bode.lv Iepriekš sērijā dodamies garajā pārbraucienā, bet pa ceļam iegriežamies apskatīt vienu no lielākajiem pasaules putnu safari. Bet viesnīcā meitenes pirms gulētiešanas uzsūta sev zīda kleits. Un nākamajā rītā, jau āgri no rīta, esam gatavi doties uz safari, meklēt tīģerus. Raidījuma ģenerāls sponsors – Ceļojuma bode. Ceļot bez robežām televīzijā jau ir 5. Gadu un esam pateicīgi saviem skatītājiem par šo kopā būšanu. Tādēļ sadarbībā ar hukusbukus.com esam sarūpējuši lielisku balvu dāvanu karti 250 eiro vērtībā un pie šīs dāvanas varēs tikt kāds no jums, kas aktīvi komentēs mūsu jauno sezonu Gold Barvel YouTube kanālā. Sighting of tiger is a matter of chance. Sighting is not sure in every safari, because this is the nature you know. Deers and monkeys gives warning calls in the tiger, so we are follow them. Neskatoties uz to, ka gids dod tikai 70% iespēju redzēt tīģerus, sākums mums visiem ir ļoti daudzsološs. Un arī citi dzīvnieki, ko sastopam pa ceļam, ir interesanti, un pati vieta starp kalniem un klintiem, kur ir Rathambora forts, ir iespaidīga. Pirmajā stundā viss ir modri un pamana pat mazāko dzīvnieku mežā, bet jo dziļāk braucam, jo vairāk pierodam pie dzīvniekiem un jo vairāk sākam pieņemt to domu, ka šoreiz tīģerus tā arī neredzēsim. Pa labi ietegi. Ā, redzi, redzi, kopējies. Tā tas safāri ir, bet šitā te tur ir kaut kas, jā, ēnu minu, vai tas lācis ir, vai melns pērtiķis būtās tur. Varbūt kāds ar kartonu to tur... Mākslīgais, jā, jā. Stār. Tagad projekt mums arī birki redzēsim. Pagaidām tikai sapņoja. Lai arī šis brauciens izskatās diezgan bezcerīgs, un visi ir palikuši jau miegaidi, jo cēlušies ir pirms 5 no rīta. Tik un tā maziņa cerība ir palikusi. Ka mums tomēr paveiksies un šos tīģerus mēs tomēr ieraudzīsim. We are waiting for any alarm call.
Tīģeris ir. Es ir gulēju, bet tagad viss ir augšā. Uz vienu mazu brītiņu ieraudzījām tīģeri, bet viņš apgulās vienkārši aiz zāles un viņu vairāk tagad nevar redzēt. Bet nu jā, tas bardaks, kas uzreiz visu mašīnas, tas sabrauc apkārt. Tīģeri Indijā veido vairāk nekā 70% no pasaules tīģeru populācijas, un to Indijā patreiz ir 3682 tīģeri. Kopš 1973. Gada aprīļa tīģeri ir oficiāli pieņemti par Indijas nacionālo dzīvnieku. Pēc Nacionālās savvaļas dzīvnieku padomes ieteikuma tīģeri ir sastopami 20 Indijas štatos. Tie var sasniegt lielāko ķermeņa izmēru starp visiem tīģeriem, un tāpēc tos sauc par karaliskajiem Bengālijas tīģeriem. Viņu vidējais dzīves ilgums ir aptuveni 15 gadi, tomēr zināms, ka tie savvaļā izdzīvo līdz pat 20 gadiem. Tīģeris ir klasificēts kā apdraudēto sugu sarkanajā sarakstā. No priecīgs, ko? Jā, visi jau bija aizmuši. Good picture? Jā. Lucky person. First Nice. Safari. Nice. Good guide. Nice. Galvēs, ko tas gids pats gulē viscēt. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Lai gan citas tīģeru areāla valstis ar salīdzinoši lielāku ekonomisko labklājību nav spējušas aizsargāt šo apdraudēto sugu, Indija ir izpildījusi savas globālās saistības attiecībā uz tīģeru saglabāšanu un sasniegusi mērķi dubultot savu populāciju. Un redzēt dzīvē tīģeri, tas ir ļoti forši. Man prieks, ka mums izdevās. Tiešām, bet smieklīgi, kad visi tie cilvēki tie traki fočējās, tā kā, nu, tā kā slavenībām paparaci, tā kā mušas krīt virsū. Šī tas ir labs. Mēs jau visi bijām aizmiguši un pēkšņi uzreiz bļā viens tīģers. Nevienam ar smieks nenāk. Teritorija ir liela, un ieraudzīt šajā milzīgajā teritorijā 76 tīģers, tas droši vien ir retums, un ja ierauga, tad tas ir vau. Jo to mēs īstenībā redzējām pēc viena gida, kas brauca mums, viņš brauca līdzi. Bija aizmiģis visu laiku, brauc līdz un kratījās, un tajā brīdī, kad mēs ieraudzījām tīģeri, apstājās un visi viņu bildēja, tad arī pats gids izbraucās visiem cauri un pats gids sāka bildēt. Ja tu esi redzējis to tīģeri, ja, nu, tad tas ir tāds notikums, ka nu, tas notiek tā kā Ziemassvētku vienreiz gadā, un tad tev jāmaksā vienkārši vairāk nu, šitie te tipi un viss. Ja teiksim, tie gidi teica, ka viens no viņiem ir īpaši uzsēt to, ka ir redzējis tikai trīs reizes vienā gada laikā. Protams, ka mēs esam laimīgi, ka mēs viņu redzējām, bet kā tur īsti ir ar to tīģeru redzamības biežumu, to īsti nevar pateikt. Pēc safari izbrauciena atgriežamies savā viesnīcā un dodamies nedaudz atpūsties, jo priekšā mums ir vēl viens izbrauciens, bet šoreiz ar mazāku džipu un pat citu safari zonu. Pēc diendusa meitenes tiek pie savām jaunajām zīda kleitām un dodamies otrajā izbraucienā uz savu pari. Atbraucām safari izbraucienā pēcpusdienā. Jū. Ar ļoti, ļoti lielu cerību, ka mēs ieraudzīsim vai nu gepardu, vai neieraudzīsim kādu tīģeri, bet tikko gīts mums visu sabojāja. Nebūtu runājis. Labāk nevajadzēja uzdot savu jautājumu. Mēs viņam prasām, kad viņš pēdējo reizi leopardu redzējis. Viņš saka, ne, šogad nesot. Šajā gadā nesot. Nu, kaut kad pagājušajā gadā. Nu, prasām, labi, kad tad tīģeri redzēja. Viņš saka, nu trīs reizes. Mēs sakam, nu šodien trīs reizes, droši vien ar citām grupām. Viņš saka, nē, šajā gadā trīs reizes. Pēcpusdienas safārī mums tik ļoti nepaveicās. Toties esam redzējuši burvīgu dabu, daudz citu dzīvnieku un esam pavadījuši lieliski laiku. Bet tagad laiks atgriezties pilsētā, kurā gaidīs mūsu busiņš, lai vestu uz nākamo pilsētu. Okay.
Let's go. Okay? Okay. Let's go. Just a house? Yeah. Pēc aptuveni 4 stundām esam ieradušies Džaipūrā, kur satiekam savu draugu Kamalu, kas ir Delightful Holidays Indija vadītājs, pieriģistrējamies viņa viesnīcā un dodamies vakariņās. Madam Singh. Madam Singh. Singh. Yes. You know. Madam. Labrīt, no rītā. Mūsu pirmā diena Džaipurā var sākties. Izrādās Džaipurai. Otrs vārds ir arī rozā pilsēta. Var aizmirēt redzēt apmēram kādos toņos ir pilsēta. Es ar centu šodien pieskaņoties nedaudz uz savu kreklu. Mums ir šodien ļoti, ļoti lielisks gids. Mums priekšā ir fantastiska diena. Pēc sāko viņš stāstīja, mēs jau saprotam, ka diena būs ļoti bagātīga. Nedēļu esam nocietušies, neesam vispār neko mēģinājuši no strīpuda. Ne dzērienus, ne ēdienus. Ir pienākusi tā diena, kad beidzot mums kaut kas jāpamēģina. Piemēram, masala tēju, kas sastāv no kardamona, ingvera, cukura, piena, ūdens un tējas. Oļi, cik spēcīgi garša. Diezgan arī salda. Kā arī mūsu gids saka, ka no rīta šādu kapi iedzerot arī ļoti daudz enerģija, pietiekot gan visu pusdienu. Ļoti salds. Kādu vienu apēst, es domāju, visai dienai enerģija pietiek. Pašā sākumā paņem mīklu, iespiež izkausētā sviestā, viņu nedaudz apcepina un tad ieliek šajā medus ir tādā sirupa mērcē. Viņa atkal te nedaudz pasilda, pavāra, patur zem tās mērķis un tad ir gatavs. Ļoti, ļoti garšīgs. Šī pils Džaipurā ir karaliskā rezidence un kādreizējā Džaipura štata valdnieku administratīvā mītne – Rajasthānas štatā. Tagad tajā atrodas Maharāģa Savai Manak Singa otrais muzejs un tā joprojām ir Džaipuras karaliskās ģimenes mājvieta. Jūs šitā darīt? Uzdejojās! Tā nav mākslīgā, tik tas mani! No problem, touch. Oh, nice. Okay. Oi, kukluma. Oi, kukluma, kobra. Bet nākamajā sērijā turpinām iepazīt Džaipuras pilsētu. Gids mūs aizved uz Ziedu tirgu, ēdam svaigu čili, apskatām dažādas turistu populāras vietas, palīdzam Edijam piemeklēt kāzu uzvalku, ieklīstam ielu festivālā, aizbraucām ciemos pie zīloņiem un apskatām mērkaķu templi. Kur arī jūs dotos, Tērvedes dabīgais minerālūdens vienmēr mums ir par rokai, jo tikai no Latvijas dzīlēm nācis ūdens spēj rendēt slāpes pat viskarstākajā pasaules malā. Dabas dotais minerālvielu sastāvs tajā ir ideāli sabalansēts un pH 7,5 ir cilvēkam ļoti labvēlīgs, un tas satur kalciju, kāliju, magniju un nātriju. Cik labi, ka pasaulē, kur viss mainās, kaut kas paliek nemainīgi labs. Tērvedes minerālūdens.
Meresū Spa and Hotel atrodas vēsturiskajā Narvas Jēsu kūrortā, netālu no Igaunijas garākās smilšu pludmales, un pa viesnīcas logiem viesiem pavaras lielisks skats uz mežu un jūru. Šī viesnīca ir slavena ar savu procedūru daudzveidību, un tajā atrodas apkārtnes lielākais pirts centrs ar 10 dažādām pirtīm, baseiniem un purbuļvannām. Meresū Spa viesnīca sniegs jums labāko servisu, un jūs gribēsiet atgriezties vēl un vēl. Ģimenes brīvdienas Igaunijas salā Saremā jūs laipni gaidīs Grand Rose Spa viesnīca, kur visas mājas simbols ir roze. Šī viesnīca izceļas ar savu mājīgo spa kompleksu, kas ar 7 saunām, baseinu un džakūzī ir lielākais saunu centrs visā Saremā. Viesnīca Grand Rose Spa ar dažādām pirtīm un procedūrām padarīs jūsu ģimenes atpūtu neaizmirstamu. Lūgti Kauņā, Lietuvas pilsētā, kurai katra stūra ir iespējams atklāt kādu Kaunastika noslēpumu. Kaunastika ir unikāla sajūta, ko var piedzīvot tikai Kauņā. Kaunastika palīdz jums iepazīt pilsētu, kas ir kultūras, ielu mākslas, jautrības un pārsteigumu pilna. Galu galā Kauņā ir tūkstošiem vietu, objektu, lietu un parādību, ko atklāt. Aicinām jūs pārliecināties! Klausies, Radio SVH populārākos raidījumus arī Spotify.